Re, viss ēters ir te. Nu ko, šobrīd nedaudz arī mūzikas, nedaudz folka, balfolka, varētu tāpat teikt. Es pat tādu nebiju dzirdējis, tādās niansēs, taču tur ir diezgan daudz, ko dzirdēt. 17 dažādi skaņdarbi, deju žanrs, aktīva mūzika. Ei, tosim vārdu Ilzē, viņi noteikti vairāk par to varēs uzreiz izstāstīt, un te viņi mums arī pievienojas. Ilze, vārds tev. Labrīt, pilnīgi noteikti šorīt noskaidrosim, ko nozīmē balfolk. Tikai neliels ievads. Tātad balfolk žanrs Latvijā ienāca pirms nepilniem 10 gadiem, un viens no spilgtākajiem šī žanra pārstāvjiem ir ansamblis, kas šorīt arī ir te Latvijas televīzijā ar Kandela. Labrīt! Labrīt. Kopā ar mums Rolands Zelčs, Oskars Bokanovs, Konstantīns Paturskis, Rihards Plešānovs un arī viņiem pievienojušies dejotāji Inga Holsta un Pēteris Narubins. Labrīt! Vispirms jau tad noteikti jāapsveic ar to, ka jums ir iznācis albums, kāds tad šobrīd ir noskaņojums, ka darbs ir padarīts, albums ir radīts un arī jau izdots. Rolanda. Ir lielisks gan garastāvoklis, gan noskaņojums, jo ārā ir arī sniegs un šodien vienkārši labs noskaņojums. Un man liekas, disks arī tā kā tikko uzkritis sniegs, tikko gaišs un tīrs un tā kā vēl daudz gaidām emocijas no klausītājiem un visiem pāriem, kāds nu, viņš tad būs, tas tā kā vēl gaidāms, jā. Jau pieminēju, ka balfolk mūzika žanrs Latvijā ienāca pirms 10 gadiem. Kā jūs raksturotu, kāda tad mūzika šī balfolk ir? Personīgi man viņa vienkārši šķiet ļoti skaista mūzika. Jā, laikam katram jāklausās un jāsaprot. Man vienkārši skaista noskaņa mūzika, kuru es ļoti vēlējos spēlēt, un es nonākuši līdz diskām. To varētu tā īsāk raksturot, jā. Vai balfolk mūzika žanrs ir iekarojis latviešu sirdis? Es ceru, ka vēl iekaros. Viņš pamazāk šobrīd sāk savu ceļu, teiksim, Latvijā, lai vairāk viņu popularizētu mēs arī un viņu vairāk tā kā izdzirdēt. Varbūt Ingai, kas ir par to sakāms. Kā par to iekarošanu, jā. Par iekarošanu. Es domāju, ka jā. Mums ir mūziķi, kas skaits spēlē. Mēs ar kolēģi Sandru arī rīkojam meistarklases. Cilvēki nāk interesējās un dejo. Gan iekšā, gan ārā esam dejojuši, tā kā domāju, ka arvien vairāk un vairāk paliek labāk. Jā, tātad balfolk ir nesaraujami gan mūzika, gan deja, bet vēl, Rolanda, atgriežoties pie jaunā albuma, lūdzu raksturojiet, kādas kompozīcijas tajā ir dzirdamas? Ir dzirdamas ļoti dažādas kompozīcijas, kas pārsvarā sastāv no balfolk programmā, kur ir Mazurks, Skotuši, Burē, Hunter Draw, Valšus 5, bet no tā visā ir daži skaņdarbi, kas tā kā lec ārā no konteksta, bet tas konteksts ir tāds, kad mēs arī spēlējām reizē to, kas mums patīk. Tāpēc skaņdarbi 4 vai 5 ātrumā nevar saskatīt. Ir tā kā, varbūt tieši nav balfolks, bet tā kā rada šo noskaņu vienalga kopējo tādu garšīgu. Vai var kopumā teikt, ka balfolk tad ir tāds dažādu mūzikas žanru kokteilis? Jā, varētu teikt, gan, manuprāt, personīgi, kad gan mūzikā, gan dejā ir kokteils no dažādu žanru elementu salikums, kas izveidoja šo jauno stilu gan mūzikā, gan dejā. Jā. Jā, un tātad par deju runājam. Balfolk mūzika ir nesaraujami saistīta ar deju. Inga, kā tad ir, vai ir viegli apgūt deju soļus, un varbūt kādu deju soli arī es šodien no rīta varu jau pat iemācīties? Jā, protams, ka var iemācīties uzreiz uz vietas. Labi. Doma ir tāda, ka tieši balfolk dejas ir tik ļoti vieglas, ka no sākuma paskatās un to pamat soli, kurš var izpildīt. Labi. Ja gribas sarežģītāk, tad var arī sarežģītāk. Bet sāksim. Ja? Pamēģināsim. Pamēģināsim. Jā. Mums būs Hunter Draw no Bretaņas. Labi. Pastāstīšu, būs tā. Būs divi uz priekšu un viens uz atpakaļ. Viss. Mhm. Divi uz priekšu. Viens atpakaļ. Iedomāsimies, ka aiz jums būs gara ķēde un mēs pa laukumu. Tā kā aplī ietu. Tā kā tāda čūskiņa. Esam vēl šādi, tā būs vēl drošāk. Un sākam. Viens, divi, viens, viens, divi, viens. Tātad nepārtraukti. Viens tieši tāds, lai kādiem jākustās. Ļoti labi, super. Šī ir laba deja, lai sasildītos. Jā. Tīpaši kļūst augsti. Tieši tā. Paldies par šo te nelielo ieskatu, bet es zinu, ka tūlī pat mums ir gaidāms arī kāds skaņdarbs un arī dejisks izpildījums. Lūdzu. Jā, mums skanēja Mazurka, tāds romantisks rīks, rīts kopā ar sniegu. Thank you.
Thank you.